Re, viss ēters ir te! Teo Ralfa Jākabsona aizraušanās krāt porcelāna traukus sākusies ar Kuzņecova fabrikas cukurtrauku, kas mantots no vecās mammas. Šobrīd jauniešu krājumā ir jau vairāki tūkstoši Rīgas porcelāna rūpnīcas trauku. Daļa no viņa privāta kolekcijas aplūkojama izstādē industriālais mantojums Babītes kultūrizglītības centrā Vietvalži. Man ļoti aizkustināja šī porcelāna rūpnīca un arī tas, ka mana vecmāmiņas māsa sādājas šajā rūpnīcā par apgleznotāju. Man tieši vairāk piesaistīja šis te industriālais romantis, tāpēc arī nosauca izstādi šajā vārdā. Pirmie eksponāti kolekcijā parādījās, ka Teo bija 16 gadi. Nepilnu 3 gadu laikā jauniešu kolekcija jau piedzīvojas vairākas izstādes dažādās Latvijas vietās. Pēdējā laikā porcelāna trauku krāšana vēršas plašumā. Vieni krāja tikai servīzes, citi noteikti laika periodu liecības. Es meklēju tādus īpašus traukus, kas ir ražoti nelielā skaitā, piemēram, šī te kalniņa, un arī meklēju traukus, kas ir no māksliniekiem, un traukus, kas ir bijuši rūpnīcā, kas ir saistīti ar muzeju. Šis ir ļoti unikāls eksemplārs. Tā ir kafijas tējas servīze Rīga, kurai autors ir armēņu izcēlus mākslinieks Levans Agadžanjans. Nejauši vienā tējas kannā atrasta dokumenti par uzzīmēto dekolu un pat porcelāna krustiņš. Šeit ir tādas tā kā maziņas krūzītes, kuras ir nosaukuma moka. Tām baldīja ļoti, ļoti stipru kafiju, un to autori ir Taisija Polkeviča. Tās ir tāda interesanta tāda, tā kā pudelīte, kuras autori ir Sarmīte Munda. Tā ir izgatavota akcijas sabiedrībā Rīgas porcelāns. Uz augšējā roždekorāts šķīvs, un tā autora ir Milda Brutāne. Un uz apakšējā plaukta ir redzams tādas standarta balzām pudeles, bet tas ir dekorējis un apgleznojusi Elita Titāne. Šis pudelītis tika atrastas porcelāna rūpnīcā nepabeigtas, un tad viņa dekorēja studiju gados šīs pudelītis un man uzdāvināja. Ja nolemjat aplūkot šo kolekciju klātienē, ieplānojat laiku iepazīties arī ar Kultūra izglītības centra Vietvalža ekspozīciju, ko veido aktiera Eduarda Pāvula dzīves un radošajām gaitām veltīta memoriālā izstāde, kā arī unikāla pamata ekspozīcija ar burju spoguli, kas atklāja Salas pagasta un muižas vēsturi. Salas pagasts ir ļoti interesanta vieta, kas ir apdzīvota jau 5000 gadu, un, protams, gara vēsture ir glabāja mazliet burvestības formā. Salas pagasta namas būvēts kā korteļu māja, Quartinghaus, dzīvojamā ēka, ap 1814. Gadu. Salas pagasta muižas ēkas burju spogulis šobrīd stāsta 16 stāstus. Tie ar laiku tiks papildināti. Arī jaunā entuziasta veidotā porcelāna kolekcija kļūs ar vien bagātīgāk. Aneta Lesīte, Dzintars Spriņas, Latvijas televīzija.